Es olas neturlēdzu vispār. Vispār? Tā arī drīz. Redzēju, veikalos arī, ka tā dara, un tu man vienmēr lepās. Veikalos jau ir gan ledskapjos, gan ir uz pārstēm, ir akcijas. Ir arī, ka nu, tā ir tāda vesela smāka lieta, jo Eiropā visas regulas paredz to, ka ola ir derīga no izdēšanas dienas 28 dienas. Mm-hmm. Ar nosacījumu ieteicams glabāt atdzesēt. Mm-hmm. Ja, tāds ir tas formulējums, apmēram. Citur pasaulē olas ir derīgas 90 dienas ārpus Eiropas Savienības, bet obligāti ledskapī. Tātad, lai ola glabātos 3 mēnešus, viņi jātur obligāti ledskapī. Jā. No pirmās mirkļa. Eiropā mēs esam tā kā brīvāki un ļaujam, nav obligāti šis nosacījums, bet ir ieteicams. Mm-hmm. Līdz ar to ir samazināts termiņš olai uz 28 dienām. Bet tas droši vien arī atkarīgs no temperatūras, nezinu, vasarā. Protams, karsts. Nu, ola ātrāk nožūst, protams, ir, ja ola ir ieplēsājusi, kaut kur vedot no veikala mājās tīkliņā kaut kur uzsitot, jā, tad ola ir apdraudētāka. Un tad, ja viņi stāvēs siltumā, jā, tad tur kaut kas var iekļūt iekšā pa to plaisiņu. Un uzziedēt tālēni izsakoties. Bet, ja oli vesela, mēs ar fabrikā visu olas, lai cik tas divaini izklausoties, mēs katru oli izdauza, izklaudzina 16 āmurīšu no visām pusēm, pārliecinās, vai un tam āmurītim galā ir sensors, mm-hmm. kurš pats klausās savu sitienu atbalstu un atbalsi. Tāda salīdzina rezonanses sanāk oli. Jā, un viņš salīdzina tos skaņus. Un, jā, viņš tā apklaudzina. Mūzika vēl fonā. Tas pārliecinās, ko ola vesela. Jo ola vesela, viņam varētu te stāvēt arī šeit gadu. Un vienkārši ūdenis iztvaikot no baltu mārā, un viņa kļūtu vieglāk. Cik interesanti, šo es nezināju, ka varu labāt.